Labrīt un sveicu jūs šajā svētdienas rītā. Šodien mēs atzīmējam debesbraukšanas dienu, kas bija pagājušo ceturtdienu. Mēs iesākam Dieva Tēva, Dieva Dēla un Dieva Svētā gara vārdā. Āmen. Žēlestība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Āmen. Slēgsim savā sirdī, pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīts Jēkaba vēstulē 5. Nodaļā 7. Un 8. Pantā. Esiet pacietīgi, brāļi, līdz tā kunga atnākšanai. Raugi zemkopis gaida dārgo zemes augli, pacietīgi uz to cerēdams, līdz tas dabo agro un vēlo lietu. Pacietaties arī jūs. Stipriniet savas sirdis, tā kunga atnākšana ir tuvu. Lūksim Dievu. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs zemojamies Tavu svēto vārdu priekšā, un mēs izlūdzamies, Kungs, Tavu čēlistību, Tavu svētību pār šim mūsu pārdomam, lai tā stiprina mūsu ticībā un pieved mūs tuvāk pie Tevis. Tavu svētību mēs izlūdzamies Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Mie draugi, Jēzu Kristu, pacietība nav kaut kas, kas man nāk dabiski. Es piedzimu daudz par agri, un pirmās dienas es pavadīju slimnīcas inkubatorā. Acīm redzot, man nebija pacietības, es steidzos jau piedzimt, steidzos ienākt pasaulē, steidzos tikt šeit. Bieži vien man lūkšanī bijis, Dievs dod man pacietību, bet dod man tūlīt. Mēs dzīvojam laikmetā, kas nepalīdz audzināt pacietību. Mēs dzīvojam laikmetā, ka gandrīz visu dabūnam zināt momentā, uzreiz, zibena ātrumā. Ziņas ar mobilo telefonu, Twitter, Facebook un citām lietām mēs saņemam tūlīt. Mēs zinām, kas tikko notika. Kādreiz mēs pat redzam, kamēr tas notiek, mēs jau redzam, kas notiek pasaules otrā pusē. Es ievēroju, ka tagad daudziem dzīvokļiem ir ļoti mazas virtuves jaunbūvē. Jo ļoti daudz cilvēku vairs pakši negatavo savu ēdienu. Bet lieto tā sauco ātro ēdienu vai fast food. Izņem produkts arī no saldētavas, ieliek mikrovilni krāsnī un pēc dažām minūtēm vakariņas ir gatavs. Vai piebrauc ar auto pie kādas kafejnicas, nav nemaz jākāp ārā no mašīnas, tev pa logu pasniedz izvēlēto ēdienu. Bet manuprāt, tas nav tas pats. Šie ātrie ēdieni nav tik garšīgi, kā labi sagatavoti lēnam. Linda vienu dienu uztaisīja jēras plecs, kas bija cepts stundām un stundām un stundām. Tik garšīgs, tik sulīgs. Arī sapnis un kartupēls tu ielies, lai viņi sautējās 6-8 stundas. Un garšība pavisam savādāk, jo viss garšvielas ir savilkušās. Man ļoti garšo baked beans. Un paštaisītās ceptās pupiņas, kas 14 stundas gatavotas lēnvāras katlā, ir daudz garšīgāks nekā tas, ko nopēr bundžā un vienkārši uzsilt mikrokrāsnī vai uz plīts. Tāpat arī labi iemarinēt gaļu ir daudz garšīgāk nekā tā, ko tu tikai iemērc un uzmet uz panas. Pacietība vajadzīga. Es kādreiz esmu domājis pie sevis, kāpēc Dievs mūs nepaņem mājās uz debesīm tūlīt to momentu, kad mēs esam atpestīti. Un es secināju, ka viņam ir vairāk iemesli. Dievs mūs lieto savas valstības darbam. Dievs arī audzina un veido mūs, lai nobriestam savā ticībā. Un arī Dievs māca mums pacietību. Es domāju, ka ir kaut kas sevišķi,
pa labi nobriedušu, pieaugušu kristieti. Manā dzīvē priekšsīm bija mans vecais tēvs. Viņš bija mans lielais balsts. Toreiz es nesapratu, bet tagad apjēdzu, ka viņā bija gadiem ilgi veidojusies Dieva gudrība. Viņā bija miers, prieks, drošums, stiprums, ticība, mīlestība. Un tā nebija norūdīta vienā naktī. Tāpēc Pāvils mācot Timoteju rakstīja, rokas nesteidzies nevienam uzlikt. Tas nozīmē nesteidzies iecelt kādu cilvēku kalpošanā, bet dod jaunajam ticīgam cilvēkam nobriest ticībā, pirms iesākt kādu kalpošanas amatu. Dievs nekad nesteidzas. Dievs zina visu, un viņam visas lietas ir iekārtotas, iedalītas savā laikā. Tad, kad Pāvils rakstīja vēstules tesaloniķiešiem, draudze bija kļuvusi ļoti nepacietīga. Viņi gaidīja Jēzus otro adventu, to vareno dienu, ka viņš atgriezīsies. Viņi zināja, ka pēc debes braukšanas bija solījums, ka viņš atkal nāks. Un viņi domāja, ka tas būs tūlīt. Viņi domāja, ka tas būs viņa dzīves laikā. Un tesaloniķieši sāk uzdot darbus un tikai sēdēja apkārt un gaidīja, ka Jēzus tūlīt atgriezīsies. Un tādēļ Pāvils mudināja viņus būt pacietīgiem. Tad nu, brāļi, stāviet stipri, turēdam tās mācības, kuras esat smēlušās gan no mūsu runām, gan no mūsu vēstules. Bet viņš pats, mūsu kungs, Jēzus Kristus un Dievs mūsu tēs, kas mūs ir mīlējis un savā žēlistībā mums devis mūžīgo iepriecu un labu cerību, lai iepriecina jūsu sirdis un lai dara jūs stiprus tik vienā labā darbā un vārdā. Pāvilim bija jāmudina viņus stāvēt stipri, jo daži jau bija arī atkrituši no ticības. Citi bija pametuši savu darbu, citi bija kļuvuši vienaldzīgi. Atkal un atkal Pāvils viņam atgādināja, tā kunga diena nāk. Tā diena nāk. Bet mums to pacietīgi jāsagaida un līdz tās dienas mums vajag cītīgi strādāt un kalpot. Kamēr Dievs ļauj mums dzīvot un kamēr Jēzus vēl nav atgriezies, mums ir daudz ko darīt. Mums katram ir savs Dieva dotais uzdevums, ko mums vajadzētu ar mīlestību un ar pateicību pildīt. Mums jāmācās būt pacietīgiem un jāzina, ka viss notiks Dieva noliktā laikā. Un tā ir grūta skola. Sevišķi man. Jo es neesmu pacietīgs. Un es gribu savu vēlmu piepildījumu uzreiz. Bet savu gadiem Dievs mācīs man būt pacietīgam. Ir lietas, par kurām ir lūgts gadu desmitiem, kuras šķitās jau aizmirsts. Un te pēkšņi nāk atbild. Dievs skaidri māc savā vārdā. Un es bieži sev cenšos šos vārdus atgādināt un atgādināt arī jums. Šo patiesību. Jo manas domas nav jūsu domas. Un jūsu ceļi nav mani ceļi, saka tas kungs. Cik augstāks debesis ir pār zemi, tik augstāki ir mani ceļi pār jūsu ceļiem, manas domas pār jūsu domām. Jo kā lietas un sniegs nāk no debesīm un tur neatgriežas, pirms tas nav veldzējis zemi, to apaugļojas un tērpis zaļumā, ka tā dod sēklu sējējam un maizi ēdājam. Tāpat tas ir manu vārdu, kas iziet no manas mutes. Tas neatgriezīsies pie manis tukšā, bet tam jāizdara tas, ko es vēlos, un jāizpilda uzdevums, kādēļ es to sūtīju. Redziet, Dieva domas, Dieva ceļi
Un Dieva laiks atšķirās no mūsu ieceriem. Bet šie vārdi skaidri pasaka to, ka notiks tas, ko Dievs vēlas. Un tieši tāpēc ir nepieciešams sevi noskaņot un pakļaut Dieva domām un Dieva ceļiem. Ja to darām, tad no mums tiek prasīts tikai pacietība. Ja mēs sevi saskaņojam ar Dieva laiku, ar viņa domām, ar viņa ceļiem, tad mums vienkārši jābūt pacietīgi. Jo Dievs nedarbojās un viņš nedarbosies pēc mūsu pulksteni, pēc mūsu laika un pēc mūsu gribas. Mūsu dzīve var būt daudz patīkamāka un daudz mierīgāka, ja mēs iemācamies pacietīgi gaidīt uz to kungu, uz Dievu. Bet kā es teicu, tā ir grūta skola. Kāds mācītājs reiz teica, visgrūtāk ir atrasties Dieva uzgaidamajā telpā. Atskaties pagātnē. Vēsturē ir bijuši daudzas reizes, ka jādomā, kāpēc Dievs kaut ko nedara tagad. Bet atskatoties, saprotam, ka viss notic īstajā laikā. Dievs solīja Abrahamam, ka viņam būs dēls un ka viņa pēcnācēji būs kā smilts jūrmalā, ko neviens nevar saskaitīt. Bet Abrahamam bija ilgi jāgaida, lai tas piepildītos. Un viņš jau bija lielā vecumā. Un arī viņa sieva Zāra bija lielā vecumā. Ka viņa kļuva grūta un viņam piedzima dēls, Izaks. Bet Dievs to bija solījis. Un Dievs arī darīja. Dieva kalps Mozus bija 80 gadus vecs, pirms Dievs viņu sāka lietot, izvest savu tautu no Ēģiptes. 80 gadus vecs. Pravieši Jēzus atnākšana, viņa piedzimšana Betlēmē, paredzēja simtiem gadiem, pirms tas notika. Jēzus piedzima Dieva noliktā laika. Laikā, ka pateicoties romiešiem, ceļi bija uztaisīti, bija laba sistēma Romas impērijā, un tas deva iespēju ātri vien izplatīt evaņģēliju. Ilgus gadus kristīgā baznīca bija ieslīdējis tumsā un bija vajadzīga reformācija. Mārtiņš Luters uzrakstīja 95 tēzes un iesāka reformāciju. Tieši tanī laikā, kad drukāšana bija tikko sākusies, un Luters panāca to, ka Bībele tika iespiesta tautas valodā un izplatīta vienkāršiem ļaudīm. Noteikti bija tādi, kas gaidīja reformāciju un pārmeta Dievu un teica Dievam, kāpēc tu vilcinājies. Piemēri ir daudz un dažādi, bet tas fakts ir, ka viss notiek Dieva laikā un ka Dievs vienmēr ir laikā. Viņš nekad nav par agru, viņš nekad nav par vēlu. Mēs jau raugamies uz šo pasauli un domājam, nu, kāpēc Jēzus kavējās? Kāpēc viņš vēl nav atgriezies? Viņš teica, redzēs, nākšu drīz. Pagājuši turpat 2000 gadi. Es nākšu drīz un viņš vēl nav atnācis. Lietas paliek sliktāks un sliktāks. Kāpēc viņš neatgriežas un nesavēr visu kārtību? Pēters atbild, jo ne tikai mēs to jautājam, bet kristieši katrā paudze to ir jautājuši. Un Dievs dod mums atbildi savu Pēteru.
Bet to vien turiet vērā, mīļie, ka viena diena tam kungam ir kā 1000 gadi. Un 1000 gadi kā viena diena. Tas kungs nevilcina savu apsolījumu, kā dažiem tas šķiet. Bet ir pacietīgs ar jums, negribēdams, ka kādi pazust. Bet lai visi nāktu pie atgriešanās. Bet tā kunga diena nāks kā zagls, tanī debesis ar lielu troksni sudīs. Un pasaules pamat degdami izjūgs, un zem un viss, kas uz tās radīts. Un viss tas tā iznīgs, kad viss tas tā iznīgs, cik stipriem tad jums jābūt svētā dzīvē un dievbijībā, gaidot un pasteidzinot Dieva dienas atnākšanu, kuras dēļ debesis ugunīs sadegs un pasaules pamat karstumā izkusīs. Bet mēs gaidām pēc viņa apsolījuma jaunas debes un jaunas zeme, kur taisnība māju. Tādēļ, mīļie, to gaidīdam centieties, ka viņš jūs atroda mieru sirdī, neaptraipīts un nevainojams. Un uzskatiet mūsu kunga pacietību kā glābšanai dot, kā jau arī mūsu mīļais brālis Pāvils jums ir rakstījis pēc viņa dotās gudrības. Centieties, ka viņš jūs atrod ar mieru sirdi. Tas notiks tikai tad, ja mēs ticībā sevi pakļausim viņam, un ja mēs būsim pacietīgi. Apzināsimies, atcerēsimies, ka Dievs ir absolūts suverens. Viņam viss ir zināms. Viņam viss ir izplānots, viņam viss ir pilnīgi saskaņots, un viss notiek, kā viņš to ir paredzējis. Lūksim, lai viņš māca mums būt pacietīgiem. Tas mums ir jādara. Dāvids raksta, rimstaties, un atzīstiet, ka es esmu Dievs, cildināms tautas starpā, cildināms pa visu pasauli. Tas kungs Cebauts ir mums, Jēkaba Dievs ir mūsu stiprā pils. Rimstaties, atzīstiet, ka Dievs ir cildināms. Pacietība pieaugs. Lai Dievs palīdz mums būt pacietīgiem. Lai Dievs palīdz mums būt nomodā. Uz to dienu, ka viņš vai no aizsauks mūs mājās pie sevis, jeb atgriezīsies paņem mūs. Lai Dievs svētī. Lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, paldies par šiem taviem vārdiem, ko šodien esam pārdomājuši. Tavi vārdi visi ir patiesība. Tavi vārdi doti mums, lai mūs audzinātu, lai mūs mācītu, lai mūs stiprinātu, lai mūs šķīstītu, lai mūs veidotu. Mēs sevi nu jaunu nododam Tev, kā dzīvu svētu, Tev patīkam upuru. Un mēs lūdzam, kungs, lai Tu ņem mūs pie rokas, lai Tu mūs vadi. Māci mums mūsu dienas tā skaitīt, ka mēs gudru sirdi dabūnam. Kungs, vairo mūsos ticību, palīdz mums būt pacietīgiem, palīdz mums nekad neuzdot cerību, palīdz mums saprast, ka Tu darbojies uz citu pulkseni nekā mēs. Palīdz mums saskaņot savu pulksteni ar Tavēju. To mēs visi izsākām, kungs, lūdzot pie rokas ņem un vadi, kungs mani pats, līdz beigsies mūža gadi un gaiši būs skats. Nesoļies bez Tevis, iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur iesi Tu. Un tagad mēs lūdzam Tev, debes Tēvs, svētī. Svētī un sārgi mūs mīļos tuvu un tālu. Aizlūdzam par kādu, kas Tev vēl nepazīst, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras Tev. Paceļam Tavā priekšā slimājos un viss, kam ir kāda vajadzība. Un apvienojam visu mūsu lūkšanas, kopā lūkdami mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, ka arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.
Tā, mīļie draugi, Dievs tas kungs, lai tevi svētī, tevi pasargā. Dievs tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi, tev žēlīgs. Dievs tas kungs, lai pacēj savu svēto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies.